Re! Viss ēters ir te! Krievijā izsludinātās mobilizācijas dēļ no 28. septembra uz 3 mēnešiem ir ieviesta ārkārtējā situācija Alūksnes, Balvu un Ludzas novada teritorijā, kā arī ostās, lidostās, lidlaukos izveidotajās robežu šķērsošanas vietās un uz dzelzceļiem. Pieejamā informācija liecina, ka kopumā kopš 19. septembra Krievijas, Latvijas un Baltkrievijas Latvijas valsts robeža ir šķērsojuši gandrīz 5000 Krievijas valsts piedarīgie, tikai tie, kas atbilst valdības lēmumā noteiktajām izņēmumu kategorijām. Par aktuālo situāciju uz austrumu robežu šorīt uz interviju mēs esam aicinājuši valsts robežu sardzes priekšnieku ģenerāli Gunta Pujāti. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, sāksim ar to aktuālo situāciju uz Latvijas austrumu robežu kopumā. Nu, cik daudziem Krievijas valsts piedarīgiem dienā tomēr liedz iespēja ierasties mūsu valstī, šķērsot Latviju, un vai šis skaits ir tāds konstants un prognozējums? Pēdējās dienās jāsaka, ka ir samērā augsts atteikums skaits. Pēdējā dienaktī tie bija 21 un jau 210 ir skatoties no 19. septembra. Kopumā par gadu ir vairāk kā 500 atteikumi tieši Krievijas piederīgiem ieceļot. Nu, ja mēs salīdzinām, tad 200 nepilnā mēnesī nozīmē, ka ir pietiekami intensīvs darbs un vērtēt šie drošības riski. Bet tā, tad, nu, tā procedūra ir tāda, ka cilvēks ir atbraucis līdz robežai, tur pārbauda viņa dokumentus un pasaka, nu, jūs nekvalificējaties, pāri nelaidīsim. Tā tas ir, tiek pārbaudīts, vai cilvēks nav izņēmuma kategorijās, kur ir laižami, attiecīgi, ja nav, un arī tie, kas atsevišķi ir izņēmuma kategorijās, kuri būtu, bet tiek arī veikts pastiprināts intervijas, un virknē no viņiem arī tiek atveikta ieceļošana. Mm-hmm. Tātad 21 aizvadītajā dienaktī kopumā jau vairāk kā 200 atteikumi. Kādi ir tie robežsardzes novērojumi? Vai ir gadījumi, kad Latvijas robeža vēl šķērsot šie Krievijas iedzīvotāji tieši tur izsludinātās mobilizācijas dēļ? Līdz mums maz nonāk šādi, kas varētu ietilpt šai kategorijā, jo ir arī ziņas par mobilizācijas punktiem pirms robežu šķērsošanas vietām Krievijas pusē. Līdz ar to šo cilvēku skaits ir samērā neliels, bet jebkurā gadījumā tiek vērtēts, vai viņi atbilst ieceļošanas nosacījumiem un ārkārtas regulējumam. Šīs ziņas no šiem mobilizācijas punktiem Krievijā tā viegli saņemamas ir? Vai vispār ir saņemamas? Vai vispār ir saņemamas? Jūs sakat, ir ziņas, bet kā tas noteikti tas process? Mēs robežu pārbaudes laikā veicam dažādas procedūras un iegūstam informāciju. Tā ir skaita arī šāda rakstura. Jūs minējāt, ka nu, tā tad ir arī uz robežu cilvēki, kuri teorētiski pēc likuma kvalificētos, lai viņus laistu robežu šķērsot, bet pēc tam jau veicot padziļinātas intervijas, viņiem tas tiek atteikts. Varat mazliet plašāk paskaidrot, kas tad ir tie iemesli, kādēļ tiek atteikts? Pamatā tas ir saistīts ar draudiem Latvijas drošībai, kara propaganda, cita apstākļa, kuru nu, cilvēkiem, kas vēlas ieceļot Eiropas Savienībā, bet nesa vēstījumu, kas tiek pārraidīts Krievijas propagandas kanālos. Tātad viņi tiek iztaujāti arī par viņu tā kā pārliecību, par viņu viedokli par karu? Jā. Tas ir viens no apstākļiem, kas tiek vērtēts, pieņemot lēmumu ļaut vai neļaut šķērsot robežu. Ir arī kādi nelikumīgi konstatēti robežu šķērsotāji, piemēram, zaļajā zonā, nu, robežas. Jāsaka, mēs zaļo robežu apsargājam visnotaļ sekmīgi. Šī gada laikā ir tikai 31 pārkāpējs bijis uz robežas, un divi no tiem ir Krievijas piedarīgie. Līdz ar to līdz šim zaļā robeža ir apsargāta visnotaļ labā kvalitātē. Tā kapacitāte pieteik arī šo robežu daļu apsargātiem? Jāsaka, ka mēs esam piesaistījuši arī Frontex aģentūru. Papildus ir eksperti no Frontex aģentūras, un tuvākās dienās vēl arī Frontex pirmās kategorijas apmācāmi uzsāks savu praksi. 42 praktikanti uz Latvijas-Krievijas robežas izies savu praksi robežsargvadībā. Attiecīgi ir arī vēl papildus resurss Latvijas robežas apsardzībai. No kurām valstīm ir šie Frontex apmācāmie? Ir dažādas valstis. Paši eksperti ir dominējoši Polija, Somija, Slovenija, kuri nu, ir labi sagatavoti šiem apstākļiem. Un apmācām ir no dažādām valstīm, un tas ir arī visnotaļ interesanti un griezās pie Latvijas, jo mums ir šī specifika zaļā ārējā robeža, gan ar Krieviju, gan ar Baltkrieviju, jo daudzām Eiropas Savienības valstīm nav šādas robežas. Līdz ar to šie Frontex eksperti iegūs nu, visnotaļ vērtīgu pieredzi. Jā, jau mēs pieskārāmies zaļajai robežai. Kāda pat labāna situācija ar žogu uz robežas? Uz Krievijas robežas ir izbūvēta 92 km. Robežsardze bija savulaik arī griezusies pie papildu finansējumu, lai būvētu vairāk. Tas netika akceptēts, bet notiek aktīva būvniecība arī uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Nu, šo procesu vada valsts nekustam īpašam. Cik tur jau kilometri ir izbūvēti?
Pēdējā informācija ir ap 10 km. Tātad 10 km uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Tas ir šis pastāvīgais žoks. Jā. Tāpat ir pagaidžoks, 40 km pagaidžoks. Jā. Bet, protams, ka tikmēr arī austrumu robežu čērso Ukrainas kara bēgļi. Kāda tur ir situācija? Cik dienā Ukrainas kara bēgļi ierodas Latvijā? Kopumā jau šobrīd var teikt, ka Latvija ir ieradušies 180 tūkstoši Ukrainas kara bēgļu, šķērsot Latvijas ārējo robežu. Un aizvadītā nedēļā bija pat dienaktī virs 1500. Pēdējā dienaktī tie ir 870, skaits nedaudz samazinājās. Nu, izskanēja arī šī informācija, ka virkne personu, kas bija pie robežas, ir nogādāti projām no turienes. Par Grēbņevas robežu kontrolas punktu izskanējuši arī publiskajā telpā asu kritiku un pārmetumu par to, kādu tur ir apstākļi, runājot tieši arī par šiem kara bēgļiem no Ukrainas. Kā tu šobrīd ir? Vai ir iespēja sasildīties tiem cilvēkiem, dabūt siltu tēju, dabūt varbūt kādu siltu ēdienu? Grēbņevas robežu šķērsošanas vietā viss ir vislabākajā kārtībā. Robežu šķērsotāji katrs tiek intervēts. Tiek noskaidrot atbilstību ieceļošanai un visiem šiem Ukrainas kara bēgļiem tiek sniegts nepieciešamais atbalsts, kam nepieciešama vīza, kam nepieciešams apliecinājums par ierašanos. Un šajā laikā viņi atrodas siltumā, telpās, viņiem nav jāstāv ārā un robežsargi nodrošina ar karstu ūdeni, ja tas ir nepieciešams, un viņi var atpūsties šajā robežu šķērsošanas vietā. Tas sāsnējs, par ko es runāju, tas ir ārpus robežu šķērsošanas vietas, kad viņi gaida savu transportu, bet pirms tam robežsargi noskaidro, vai šiem cilvēkiem ir nepieciešama Latvijas palīdzība, vai viņiem vajadzīga izmitināšana, tātad, ja vajadzīga izmitināšana Latvijā, sazināmies ar pašvaldību, pašvaldība nodrošina transportu. Viņi vēlas nokļūt uz Rīgu, pieteikties šeit, robežsargi nogādā līdz dzelzceļa stacijai. Mēs esam pēdējā mēneša laikā vairāk kā 460 personas nogādājuši uz dzelzceļu, divas reizes dienā kursē vilciens. Tur ir iespēja līdz tam gaidīt viesnīcā. Noīrēt viesnīcu, nu, kopmītnes tipa par nedēļu naudu 6 eiro, manuprāt, dienaktī. Līdz ar to nodrošinām šādu palīdzību. Cilvēki saka, mums neko nevajag, mums ir sarunāts transports, mēs paši brauksim, tātad viņi paši dodas un brauc. Un tur tā aizkavēšanās ir, lai tas autobus būtu piepildīts. Proti, ir divi cilvēki autobus ir pilns, autobus brauc, un tā loģistika faktiski ir nepārtraukta. Un ilgstoši drūzmēšanās arī ārpus robežu šķērsošanas vietām nenotieks. Tātad šie te, nu jā, tāds neglēmējošie kadri, tie bija uzņemti ārpus robežsardzes jurisdikcijas perimetra, tā teikt. Un kā jūs teicāt, tās ir vienkārši vietas, kur cilvēki gaida, kamēr transports, kas tiek organizēts, ierodas tiem pakaļ. Tā tas ir, un transports ierodas nepārtraukti, ir pieejams attiecīgi, un tā ir cilvēka izvēle. Ja viņi grieztos pēc palīdzības, viņi tik nogādāti pēc iepriekšējā algoritma, ko es jums teicu. Ukraiņi Latvijā ierodas jau no februāra vairāk kā pusgadu, un šis mehānisms darbojas. Starp citu, cik apmēram nu, vidēji ilgu laiku Ukrainas kara bēgļi pavada tieši uz robežas, kamēr, kā jūs teicāt, intervijas, šī dokumentu kārtošana? Ir atkarīgs, cik vienlaicīgi liels skaits ierodas. Un pārsvarā ir tā, ka piebrauc autobus, pilns autobus Krievijas pusē, viņi visi ierodas ar kājām, un attiecīgi ar katru šo cilvēku ir jāveic šīs darbības. Ja ierodas divi cilvēki, tad uzreiz var sākt strādāt ar diviem. Ja ierodas 40, attiecīgi, protams, rindas kārtībā tiek apstrādāti. Bet tāpēc mēs arī esam pastiprinājuši tieši robežsargu klātbūtni otrai līnijai, lai varētu apstrādāt. Nu, visnotie raiti mēs strādājam. Katrs gadījums ir arī jāpavērtē, jo nu, nav izslēdzams arī, ka kāds mēģina ar draudiem Latvijas Republikā iekļūt, maskējoties zem bēgļa. Līdz ar to arī nu, šiem cilvēkiem ir jāpievērš uzmanību. Tādi gadījumi ir daudz? Mēs esam atteikuši un esam atteikuši ieceļošanu arī Ukrainas šķietami piederīgajiem, bet kuri nodarbojas ar turismu. Viņi bija aizbraukuši uz Krieviju, paciemojušies. Tagad ir izlēmuši paciemoties Eiropā, pēc tam braukt atpakaļ uz Krieviju, paciemoties. Tiek vērtēti arī apstākļi, vai atbilst tiešām civiliedzīvotāju aizsardzību šim likumam Ukrainas, es domāju, un vai tie ir tiešām bēgļi. Robežsardze neatslāpt. Starp citu, brīvprātīgo palīdzību, protams, arī ļoti nozīmīga šajā bēgļu procesā. Vai robežsardze kādā veidā koordinējas, sadarbojas ar brīvprātīgajiem? Ir izveidots vispār kopumā valstī šis koordinācijas mehānisms, kurā piedalās pārstāv iekšlietu ministri, ekonomikas ministrija, pašvaldības, labklājības ministrija, robežsardze, ugunsdzēsē ir kopēji šis uzraudzības mehānisms, un kurā ir iesaistīts arī nevalstiskās organizācijas. Manuprāt, arī šodien ir šī koordinācijas sanāksme. Līdz ar to tas process tiek nepārtraukti koordinēts, un kāds darbības arī veicams, lai uzlabotu
šī atbalsta sniegšana, tā ir skaita arī valsts nepieciešamu atbalstu. Ko tad redz valsts robežsardze? Kā tad uzlabot šo plūsmu? Nu, vai tur ir vajadzīga papildus NBS, pieņemsim, kapacitāte vai kāds speciāls regulējums varbūt no valsts puses? Varbūt pašvaldības var aktīvāk arī iesaistīties? Finansējums, jā. Ziniet, tas īsti nav robežsardzes jautājums. Mums ne, tikai dienā jūs to saskatāt. Mēs redzam, ka cilvēkam ir vajadzīga palīdzība, mēs to nodrošinām. Ja jau cilvēku nepieciešams nogādāt, mēs nogādājam. Cilvēkam nepieciešama medicīniskā palīdzība, mēs izsaucam mediķus. Iniciatīva no Sarkanā krusta šos studentus arī nosūtīt uz šo robežu čersošanas vietu, bet tā aktualitāte nav tik liela, ka tā klātbūtne būtu nepārtraukti nepieciešama. Jā, un sarunas noslēgumā pavisam īsi arī gribējām jautāt. Šobrīd jaunā koalīcija, topošā valdība tādā veidošanas procesā, tur absolūti vēl pagaidām nav skaidrības. Bet kas ir būtiskākās, varbūt trīs lietas, ko robežsardze, jūs kā robežsardzes vadītājs, gribētu sagaidīt no šīs jaunās valdības? Vēlētos sagaidīt noteikti tad, kā vēlētājs šos pirmsvēlēšanas solījumu izpildījumus un nopietna partija ir apņēmusies nodrošināt iekšlietām 2,5% no iekšzemes koprodukta. Tas nozīmētu, ka būtu arī pastāvīga attīstība, jo patreiz ir tā, ka iekšlietu dienesti izdzīvo. Un katrai pat ikdienas vajadzībām ir jāgriežās pret līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Proti, nav resursi plānojot attīstībai atlīdzības paaugstinājums. Protams, tas ir arī apsolīts. Jācer, ka tiks solījumi doti, jo viennozīmīgi iekšlietu dienestos dienošiem armijā atlīdzība jābūt virsvidējā Latvijā, lai mēs varētu piesaistīt konkurētspējīgus jaunus Latvijas patriotus dienestiem iekšlietu iestādēs. Cik nokomplektēts štats šobrīd? Nokomplektējums nav vislabākais, trūkst 12-13% patreiz un, protams, vēlētos sasniegt ne tikai nokomplektējumu, bet arī štatu palielinājumu paaugstināt blīvumu tieši zaļās robežas apsardzībai. Sakosim līdz, kā priekšvēlēšana solījumi tiek pildīti. Šos jautājumus noteikti aktualizēsim, sarunās arī nākamajiem Saeimas deputātiem un ministriem. Paldies šorīt par aktuālās situācijas skaidrojumu. Paldies liels. Paldies. Paldies par situāciju uz austrumu robežu. Mēs šorīt sarunājamies valsts robežsardzes priekšnieku ģenerāli.